Taču šobrīd no 300 valsts aizsardzības dienestā iesaucamajiem jauniešiem veselības pārbaudes izgājuši un dienestu uzsāk gatava tikai puse. 150 jauniešu vēl 122 izsūtītas atkārtotas pavēstas. Jā, par to, kā tiks nokomplektēts pārējais sastāvs un kā veicas tiem jauniešiem, kuri jau pilda valsts aizsardzības dienestu, mums pastāstīs valsts aizsardzības dienesta departamenta iesaukšanas plānošanas nodaļas vadītājs Kristers Grauz, kurš mums arī pievienojas arī tā studijā. Labrīt! Labrīt! Varbūt jūs varētu mums ieskicēt par to, kāda šobrīd ir tie aktuālie skaitļi, cik jaunieši ir atsaukušies uz atkārtotām pavēstēm? Uz šodienu tas rādītājs bija 180 jaunieši, kas ir atsaukušies. Un kas notiks ar tiem, kuri joprojām nav atsaukušies? Tātad, kā jau jūs minējāt, sižeta ievadā viņiem ir nosūtītas atkārtotas pavēstas. Un ja gadījumā, protams, jaunieši nereģēs uz šīm te atkārtotajām pavēstēm, tad procesu pārņems militārā policija, un militārā policija centīsies jauniešu sasniegt, bet es uzreiz vēlos nomierināt, ka tas pirmais vienmēr solis ir vērsts uz dialogu, un militārās policijas gadījumā nu, viņi tad vienkārši aicinās jaunieti ierasties pie viņiem, izskaidrot situāciju, kādiem uz dēviņš netiek. Dažkārt tie var būt pamatoti iemesli, kas var būt jaunietim. Iespējams, viņš atrodas ārzemēs, iespējams, viņam ir kaut kādi sarežģīti ģimenes apstākļi, kuru iemeslu dēļ viņš nav varējis atsaukties. Un tad ņemot vērā visus šos faktorus, militārā policija izvērtēs. Bet kāds ir iespējamais sliktākais scenārijs vai ir kaut kādas sankcijas arī dzen iespējamas? Jā, sliktākais scenārijs būtu tāds, kad jaunietis ignorē pilnīgi visu, visus militārās policijas uzaicinājumus, tādi kopumā viņam būs divi. Un tad tādā gadījumā, protams, ka militārā policija var lemt par bargāko sodu, un bargākais sods šīnī posmā mēs esam noteikuši 350 eiro soda nauda. Un iespēja nedoties? Šīnī iesaukumā, bet viņam dienas atliekas, viņš joprojām paliek mūsu uzskaitē, un viņš kvalificēs uz visiem nākamajiem iesaukumiem. Mhm. Cik tad optimistiski šobrīd ir aizsardzības ministrija, vai izdosies nodrošināt šajā iesaukumā nepieciešamošu 300 iesaucamā skaitu? Pašlaik mēs esam tādā procesa posmā, kad ir grūti novilkt tādu stabilu gala līniju, pateikt, būs vai nebūs, gluži vienkārši tā iemesla dēļ, kad veselības pārbaudes mums tomēr vēl turpinās līdz 28. martam. Daļai no šiem, kas jau tagad ir veselības pārbaudēs, viņi ir nosūtīti uz papildus izmeklējumiem, piemēram, pie traumatologa, paskatīties vairāk, piemēram, pie narkologa uz šādu veidu pārbaudēm. Un papildus arī, protams, jāatceras tas, ka atlasē pēc nejaušības principa visiem šiem tiesaucamiem tika piešķirti kārtas numuri, ja, kas nozīmē to, ka mums noteiktā procesā viss ir jāizskata. Līdz ar to tāds nu, gala slēdzienu mēs varēsim iedot aprīļa otrajā nedēļā līdz 12. aprīlim, kad mēs visiem iesaucamiem izsūtīsim lēmumus iesaukt, neiesaukt vai atlikt. Jūs esat domājuši arī vai par to, vai nevajadzētu samazināt iesaucamo skaitu? Vai šobrīd nav tādas akūtas situācijas nejūtas? Pašlaik nē, tāpēc, ka nu, šis te iesaucamo skaita ambīcija, tā ir visa pielīdzināta visā mūsu nu, militārā personāla tiksim, prognozēm, kādas mēs vēlamies sasniegt, lai nodrošinātu efektīvu Latvijas aizsardzību. Līdz ar to pašlaik mēs noteikti vēl neskatāmies par personāla samazinājumu valsts aizsardzības dienestā. Bet nākotnē par to varētu spriest? Skatīsimies. Mēs zinām demogrāfijas situāciju vispār, jo, protams, kad nākotnē izvērtēsim. Ja nu pēkšņi kāds no jauniešiem ir tomēr izdomājis brīvprātīgi pieteikties šim iesaukumam, vai to vēl var darīt, teiksim, no tiem, kas nebija šajā izlauzē atlasīt un aizlāpīt šo robu? Jā, jaunieši ir izrādījuši interesi, protams, par jūlija iesaukumu, bet nu, tad es uzreiz vēršu uzmanību, ka uz jūlija iesaukumu viss ir beidzies. Jo tur mums tas pieteikšanās termiņš bija 1. Decembris, bet labā ziņa ir tāda, ka mēs esam atvēruši pieteikšanos uz nākamā gada janvāra iesaukumu. Šī te pieteikšanās tika atvērta 19. Februārī, un līdz šai dienai nu, nedaudz 100 jaunieši mums jau ir brīvprātīgi pieteikušies uz nākamā gada, 25. Gada janvāra iesaukumu. Kad tas pieteikšanās termiņš ir tik ilgs pusgadu pirms paša dienas sākšanas? Tāpēc, kad mēs esam likumiski izstrādājuši sistēmu, kur mēs savlaicīgi informējam iesaucamo par viņa iesaukšanu dienestā. Kā es minēju, uz šī gada jūlija iesaukumu mēs aprīli jau viņu informēsim. Ja mums likumiskā ziņā ir pienākums 3 mēnešus pirms dienesta viņu informēt,
lai šis te jaunietis nu, sagatavot visu savu dzīvi, pielāgotos un būtu gatavs dienestam. Un, ja mēs savukārt skatāmies, nu, kāpēc teiksim, tādi brīvprātīgās pieteikšanās termiņi, kāpēc viņi pašlaik nav tā kā, visa gada garumā, tad atbilde ļoti vienkārši. Nu, pašlaik mēs tā kā, to procesu nodalām, mums ir tā viena brīvprātīgā daļa, nāk brīvprātīgie, viņi izdzēt savas veselības pārbaudes, mēs vērtējam, cik daudz no brīvprātīgiem ir derīga dienestam, un tad mēs attiecīgi lemjam, vai mums ir nepieciešama atlase pēc nejaušības principa. Tātad uz jūliju iesaukumu pieteikšanās jau ir beigusies, bet uz janvāri ir atvērta. Atgādiniet, kas un kur var pretendēt? Kur, es sākšu ar to vispirms, tātad, kas var pretendēt, jā, tie ir vīrieši un sievietes vecumā no 18 līdz 27 gadiem. Un pieteikšanās ir kļūsti karavīrs, mūsu vienotā rekrutēšanas platformā ir Valsts aizsardzības dienas sadaļa, un tur tad var iesniegt savu elektroniski aizpildīto anketu. Tas, ko gan mēs uzreiz vēršam visiem jauniešiem, ir, ka nu, šis ir atbildīgs lēmums, noteikti rūpīgi izsvariet to, jo nu, tanī brīdī, ka jūs aizpildat anketu, nu, mēs ar jums pilnībā rēķinamies, jā, un nu, mēs neparedzam, ka būs kaut kādi, teiksim, nu, tādi nolakšanas iemesli, kad varēs pēc kādu laiku paziņot, nu, kad rekus tomēr es pārdomāju. Un no sievietēm interese arī ir liela? Pagaidām no sievietēm interese ir bijusi neliela. Uz pirmo iesaukumu, tas bija pagājušā gada jūlijā, mums pieteicās 12 sievietes. Nu, liemžēl, no 12 neviena dienas tu neuzsāka. Uz otro iesaukumu mums pieteicās 6, divas ir dienestā, viena sieviete ir dienestā štāba bataljonā šeit pat Rīgā, otra ir dienestā gaisa spēkos pretgaisa divizionā Lielvārdē. Un savukārt uz šī gada jūlija iesaukumu ir pieteikušās 16 sievietes, bet pašlaik vēl lēmums par viņām nav pieņemts. Varbūt atgādināt, kādas ir priekšrocības piesakoties brīvprātīgi, nevis gaidot pabeigti? Ir divas galvenās priekšrocības. Pirmā ir tā, ka ikmēneša kompensācija būs augstāka nekā obligāti iesaucamiem. Tad obligāti iesaucamiem 300, bet brīvprātīgiem 600 eiro. Un otra būtiskā lieta tiem, kas piesakās brīvprātīgi, būs valsts apmaksātas studijas valsts augstskolās. Vai ir arī iespēja, teiksim, izvēlēties dienesta vietu, kāds Rigaunijā brīvprātīgiem, kuri var izvēlēties dienēt, vai tuvāk mājām, tai skaitā izvēlēties dienēt kopā ar saviem draugiem, vienaudžiem, ar kuriem kopā jau ir mācījušies vai gājuši treniņos? Jā, protams, tā arī ir viena no brīvprātīgās pieteikšanās priešrocībām, ka tur izvēlēties sev tīkamo dienesta veidu, vai tad 11 mēneši, 5 gadu dienas zemesardzē vai rezerves izsniegu programma, un, protams, arī var pieņemsim 11 mēnešu dienesta gadījumā izvēlēties to savu vēlamo dienesta vietu. Arī norādīt ar to, ka iespējams ir kāds labs draugs, paziņa, ar ko tu vēlēsi dienēt kopā. Vienīgā lieta ir tas, ko mēs uzsveram no aizsardzības ministrijas, nu, ka, protams, ja šeit nu, konkrētais dienas veids aizpildās, pieņemsim 5 gadu zemesardzes programma, nu, tad beigās mēs komunicēsim jaunieti. Galējā gadījumā viņam varbūt jāiet cits dienesta veids.